Pārcilājot senas liecības un vēstures fotogrāfijas, meklējot interesantus faktus un uzklausot stāstus par mūsdienās paveikto, tapusi grāmata Mana Madona. Caur dabas prizmu skatoties, tā atklāja, cik ļoti izaugusi pilsēta un tās apkaime vairāk nekā 100 gados kopš te sākusi veidoties apdzīvota vieta. Mēs mēģinājām viņu veidot. Varbūt negluži tā kā tipiski šāda tipa grāmatas, arī citi novadi vai pilsētas raksta. Mēs viņu gribējām, lai saturs ir dinamisks, lai viņš ir interesants, lai nav vienveidīgs, tāpēc tur atrodami gan dzejoļi par Madonu, gan tautas dziesmas no mūsu novada, tāpat arī receptes no mūsu novada, gan dažādi interesanti fakti, varbūt kaut kāds humors neliels arī tajā visā. Madona ir Latvijas zaļais jumts, un to mēs arī grāmatā mēģinājam atspoguļot. Un, protams, ka tik daudz dziesmu un dzejoļu ir radīti tieši Madonai. Tā kā šī vieta ir unikāla, un ar to arī centāmies parādīt. Un atklājās ļoti interesanti fakti gan par Madonu, gan ap aizsošajiem novadiem. Kaut es arī dzīvoju Ogrē, un arī esmu kļuvis par Ogres novada un pilsētas sastāvdaļu, bet tā vai savādāk Madona ir un būs manā sirdī. Viņa vienmēr ir bijusi pilsēta, kas ir zaļa. Man kā biologam tas vienmēr ir ļoti, ļoti priecējis. Te ir gan ir tāds zināmā mērā arī līdzsvars veidojies, ka gan pilsētas iedzīvotāji, gan daba spēj sadzīvot pilsētas teritorijā, un arī pat ūdiņi ir pilsētas teritorijā. Un manuprāt, tas ir tāds labs modelis, kādai vajadzētu izskatīties kopumā. Pilsētai. Šajā izdevumā ir parādīta Madona no dažādiem aspektiem. Tā mums dot ieskatu pāriem, kas nav madonieši. Cik patiesībā Madona ir jauka vieta. Madona ir viens no latviskākajiem Latvijas novadiem. Neskatoties to, ka te dzīvo daudz tautību cilvēki, es uzskatu, ka Madona ir ne tikai geogrāfiski Latvijas sirds, bet arī visas Latvijas sirds pulss, pēc kā var novērtēt latviešu nācijas temperatūru. Mums joprojām ir sapnis par Gaiziņkalnu, un man lielākā pārliecība, un es esmu gatavs darīt visu iespējamo, lai pēc gadiem uz Gaiziņkalnu varētu atbraukt turisti un mēs varētu lepoties. Informatīvi piesātinātajā grāmatā izmantotas fotogrāfa Agra Veckalniņa, Madonas novada pašvaldības un Madonas novada pētniecības un mākslas muzeja krātuvē esošās fotogrāfijas, savukārt saturs tapis ciešā sadarbībā ar muzeja darbiniekiem. Mans uzdevums bija pievērsties tai pilsētas vēsturei, pilsētas apbūvei, tad es centos paskatīties, kā daba, klimats un tīpaši tas mūsu reljefs ir ietekmējis pilsētas apbūvi jau sākot no 20. Gadsimta sākuma līdz pat mūsdienām. Un ja sākumā es domāju, ka tā būs tikai vienas daļas rakstīšana, tad beigās sapratu, ka tajā procesā mēs bijām kopā ar Induli, kopā ar Zigmundu. Tad grupiņa, kas visu laiku sarakstījās, sazvanījās, vajag tādu bildi, vajag paredzēt to, vajag atrast kādu citu bildi, tiekamies, mums trūkst kādu tekstu vai tur anotācijas. Nu, tādā veidā tas īstenībā mazliet saspringtāks darbs nekā biju domājusi sākumā. Par visu taču var runāt garāk. Ir par ko mēs kaut ko nezinājām uz šobrīdi un ko pēc laika mēs uzzināsim. Un būs lietas, ko mēs vienkārši aizmirsīsim. Arī to, ko šodien zinām, mēs aizmirsīsim. Un tad tas paliks aizklājies un pazudis. Tādēļ pilsētas 95. Jubilējas gadā madonieši ir apņēmības pilni uz 100 gadu izdot grāmatas turpinājumu. Ja šoreiz akcents likts uz dabas resursiem, nākamais krājums iezīmētu kultūras jomu. Ja Madonas novada dome uzticēsies, tad, protams, esmu gatavs turpināt. Noteikti tēma būs cita, tā vairs nebūs zaļā dabas tēma, noteikti tā būs kultūras tēma, jo no Madonas novada nāk ļoti daudz kultūras cilvēki un viņi jāceļ gaismā un daži ieskicējumi ir arī šinī grāmatā. Jāpiebilst, ka grāmata tapusi ar Madonas novada pašvaldības finansiālu atbalstu, tā izdota 800 eksemplāros un jau šobrīd ir atrodama grāmatnīcu plauktos un Madonas turisma informācijas centrā. Sandra Zariņēlva, Cāzars, RTV.